firmy, proste, s telefónom, proste, proste, tu vajag apēst. Ja pirmo, pēc tam tās divas. Uztraukumam nav pamata. Neviens mūs apēst negrasās. Lai gan no skata šis suņu puika ir visai iespaidīgs, saimnieki viņu sauc par draudzīgāko suni pasaulē. Iepazīstieties – Alfons. Mūziķa Aigara Grāvera un režisoris Aijas Strazdiņas mīlulis. Skatoties uz Alfonu, grūti iedomāties, ka šis milzīgais suns ir vēl tikai kucēns. Bet tādi viņi ir – lepnie un majestātiskie īru vilki. Vieni no pasaulē lielākajiem suņiem. Skaustā īru vilks vidē ir 86 cm augsts. Bet nereti šie suņi sasniedz gandrīz metra augstumu. Savukārt aptuvenais svars ir no 55 līdz 60 kg. Latvijā tie sastopami ļoti mazā skaitā. Alfonam sava lielā auguma dēļ atrast suņu draugus nav tik viegli. Viņa neviens īsti negrib draudzēties. Viņš ir draudzēties ar visiem suņiem, bet visiem suņiem savukārt viņa visi suņi ir citās domās. Jo viņš ir ļoti liels, viņam ir tas ātrums tāds, ka viņš patiesībā nobiedē tos suņus. Un līdz šim gandrīz vai neviens tāds draugu un paziņu suns nav izturējis vairāk par dažām minūtēm. Varbūt mājās vajadzētu vēl kādu suni, lai Alfonam nav garlaicīgi. Jautājums bija pa suņu fermu? Jā. Tā bija jautājums, jā? Nu, mēķis nav uztaisīt vai radīt tādu suņu audzētu, man liekas, ka ar viņu vienu ir vairāk kā gana. Vismaz šobrīd, jo mums arī ir divi puikas mājās, un es neteiktu, ka divi puikas rada mazāku skādi kā viens. Uz nedarbiem visai nasks ir arī Alfons. Dažus no tiem drīzāk varētu saukt par maziem misēkļiem. Vai tad suņuks vainīgs ir pie tā, ka galds deg un augstumā, un uz tā kaut kas garšīgs? Nu nav jau tā, ka gluži ar visām četrām kāp uz galda. Viņš pretendē reizēm no rītiem Aigars ceļās un taisa vecākiem dēlam uz skolas viesmaizes. Un tad ir bijis tā, ka Aigars uztaisa viesmaizes, un es augšā dzirdu pēc minūtes ir Alfons! Un tas varbūt jātaisa vēlreiz viesmaizes, viņš ir atnācis par to starpu, kamēr tu pagriezies, viņam garšo sīrmaizītes, piemēram. Kā Aija un Aigars nonāca līdz šai idejai par īru vilka suņa ienākšanu ģimenē? Es nenonācu, Aija nonāca. Viņa bērnības dienu trauma Alfons, tad izmērs liels suņi kā šis, ja? Mēs galīgi negribētu tik lielu suni. Man darētu arī šitās te sunīs būt mājas. Tas bija kaut kāda 80. Gada droši vien. Tur bija tāda viena maza, ļoti maza izmēra kundzīte. Tiešām ļoti maza. Viņa staigāja šādu suni pa ielām. Tā kundzīte bija apmēram bišķiņa virs tā suņa muguras izmērā. Tas pats, kas pirmkārt bija šausmīgi fascinējuši kopā ņemot, un otrkārt tas, ka tā kundzīte to suni nevarētu noturēt, bija pilnīgi skaidrs, jo viņa bija, tur vispār nebūtu variantu viņai viņu savaldīt, bet tas suns bija tik mierīgs, un reizēm uz viņu uzrēja kaut kāda garām ejoša kvekšķi, un tas suns bija pilnīgi tāds, tas ir vilks, viņš bija ļoti tāds mierīgs, un stāvēja pilnīgi visam pāri, un tāds nosvērts, un tas domāju, kas par suni. Un tā no Vācijas mājās tika pārvests Alfons. Pirmais kopīgais pusgads. Vai ir jau kādi novērojumi par īru vilku raksturīgajām īpatnībām? Nu, ko teikt par cilvēku bērniem, jā? Ja piedzimst bērns, kamēr viņš nav paudzies vismaz līdz tiem 5 gadiem, par to zīdēni jau maz ko var secināt. Viens nu gan ir jāsecina. Priekš zīdēņa Alfonam ir visai branga apetīte. Mēnesī viņš notiesā 3 lielos maisus ar barību. Un tas ir fakts, ar kur būs jārēķinās ik vienam īru vilka īpašniekam. Jā, un vēl kas. Ja esat tik iespaidīgi suņa īpašnieks, jāsamierinās, ka varat palikt otrajā plānā. Es neesmu tāds, ka būtu izsalcis no cilvēka uzmanības, ka būtu ļoti izsalcis pēc tā. Tā nav. Es nemīlu tā īpašnieku tā publiski tur tā. Lai man sazīmē un pat. Bet kādreiz man uz ielas cilvēki satika, teica, labdien mākslinieki, jā, jūs smuki dzieda tā. Tātad jau vairs ne, labdien mākslinieki, cik jums skaists suns, teica tā. Būt tik kolorīta suņu saimniekam ir arī kāds būtisks pluss. Faktiski, ja kādam ir, kādiem manam paziņām vai draugiem, vienkārši kādam labam cilvēkam ir komunikācijas problēmas, vai, piemēram, ja kāda dāma nevar atrast sev otru pusīti, vai tamlīdzīgi es esmu mieru aizdot Alfonu, uz kādu brīdi vienkārši pastaigāt pa ielām. Jo patiesībā, cik mēs neesam vai cik es neesmu ar viņu staigājusi vienkārši pa ielu,
Ir ļoti pārsteidzoši, cik daudz cilvēku nāk klāt, mašīnas stājās, cilvēki runājās, cilvēki priecājās. Protams, ka nenāk uzreiz iepazīties, ja, bet jebkurā gadījumā tikt vaļā no tāda komunikācijas deficīta noteikti var.